Re, viss ēters ir te! Priecīga ziņa visiem mazajiem tutas lietu faniem un lielākiem Emī un Rū izmeklēšanas piedzīvojumu vērotājiem, jo pirmo reizi iznācis mūzikas albums bērniem un viņu ģimenēm, kas pazudis, kas uzradies. Man liekas, vispār tas žanrs ir ļoti interesants, jo man liekas, visur pasaulē ļoti populārs ir tāds kino mūzika, vai kino mūzikas tur koncerti notiek, vai disks, kas izdod. Un tad šis ir kaut kāds tāds starpžanrs, ka tā nav kino mūzika, bet tā ir televīzijas mūzika. Bērni, kuri skatās šo saturu televīzijā, viņi atpazīst šīs dziesmas. Visu trīs Ausmas producēto bērnu raidījumu varoņi vienā albumā satiekas pirmo reizi. Par to prieks arī Tutei un Lapsiņai. Cik viņš ir tutīgs, viņš ir draudzīgs, jo tur ir Tutes dziesmas un tur ir arī Tutes draugu dziesmas. Un Tute ir diezgan draudzīga, līdz ar to es varētu teikt, ka viņš ir tutīgs. Kas ir Lapsiņa? Jā, pareizi, Lapsiņ, tu piedalījies dziesmu ierakstos, un kas? Tu nevari sagaidīt, kad satiks savu draugu apsīti. Dūma smaka kopā jaucas ņemas pīpināt no džips. Producentu grupas Ausma veidotajā mūzikas albumā iekļautas 16 oriģināla dziesmas, kuru autore ir Amsterdamā dzīvojošā latviešu komponista un dziedātāja Laura Polence, kuras mūzika divkārt apbalvota ar ierakstu balvu Zelta mikrofons. Vārdus skaņdarbiem radījuši latviešu dzejnieki. Mums ir liels prieks, ka mūsu diska tapšanā ir iesaistījušies arī visi labākie latviešu dzejnieki. Man liels prieks, ka Kārlis Vērdiņš mums raksta tekstus, un Jāna Egle mums raksta tekstus, un jaunais dzejnieks Edvards Kuks un Elisabete Lukšora Žīnska ir arī mūsu autore. Satikt Tutu un viņas draugus būs iespēja Ziemassvētku koncertūrai Piperkūks sirds. Kas? Jā, pareizi, Lapsiņa arī būs koncertā. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.